Vineta 15 gadus dzīvo Anglijā. Nu jau divas vasaras viņa kopā ar savu draugu pavada mantotā vectēva laukumājā. Jaunā sieviete piekopj permakultūru. Tas ir dzīvesveids, kurā tu pats audzē sev pārtiku un nepiesārņo dabu ar sadzīves atkritumiem. Es atvedu viņu uz Latviju paskatīties. Un mēs atbraucam uz šejieni, šita neviens 10 gadus nebija kāju spēris. Nu, mans tētis atbrauc paskatās, bet neviens neko nav darījis. Un man vecmāma un vecmāmiņiem ir aizsaulē. Un kad mans draugs no Anglijas ieraudzīja, ka man pieder mūsu ģimenē, māja, milzīga platība, viņš vienkārši bija šokā, kā tā var. Ka piedala tik liela platība, jo viņiem jau viss ir maziņš. Tu, piemēram, nav ko ēst pusdienā, nu, tagad jau mazliet beidz, bet ja nav ko ēst pusdienās, ej, tur kaut kur pastaigājās sēnes, salas un ir pusdienas. Mierīgi. Nu, tā mums ir tā permakultūra, kad, piemēram, dobītes ir tā uztaisītas, lai viņas būtu maksimāli ilgi produktīvas. Mēs zemi neņemam projām, mēs izrokam bedres, sametam vecos kokus, apmetam ar zemi, sastādam sēkliņus vai stādiņus un tad mulčojam ar sienu. Man vēl atstāts mantojumā vesels sienušķuns pilns. Paveicās. Jā, ideāli. Jā, un tā kā mēs putniņus arī te pabarojām. Jā, mēs arī pabarojām, man liekas, ar āboliem, veco ābeļu āboliem, visu šitos Mežazvērus, tirnas. Šeit žāvējam sēkliņas, lai šogad mēs atvedām iepirktās sēklas arī no organiskajiem, no Anglijas. Bet nu, šogad mēs tik daudz ražu savācām, ka mums ir arī ir ko vienkārši atstāt, lai aug uz sēklām. Tad billes. Viss angliski sarakstīs, lai man draugam nesajūk. Varat iedomāties, 10 gadus te neviens nebija, te jau bija dzīvnieki ievākušies mazliet, mazās pelītes, un apakšā dzīvoja kaut kādi, es nezinu, varbūt seski, kas ēda tās pelis, te viņi valstība bija. Vasarā lauku mājā tiek rīkoti plenēri, aicinot viesus no visas pasaules. Daudziem ļoti interesē, piemēram, cilvēkiem kā no Japānas uz šejieni atbraukt, tas ir vau, kaut kas, nu, ir tomēr savādāk, vai nu tu brauc apskatīties, vai nu tu brauc pie kāda un kāds tev parāda, vai šitas, parāda to vēsturi. Vineta ir šuvēja, Anglijā kopā ar galdnieku meistaro jurtas. Ja viņa izšuja visus auduma materiālus, tad galdnieks būvē koka sienas. Atvedām no Anglijas, viņa visa salokās pilnīgi. Pilnīgi salokās un mierīgi var mašīnā ielikt. Kad es izdomāju, ka man arī vajag jurtu, es strādāju, es viņu nepirku, es strādāju, lai man arī mēs kopā viņu taisījām. Un tagad man ir savējā. Varētu rīkot arī tādas darbnīcas, kā taisīt jurtas kopā, un tu pats iemācies. Un tad tev ir tās zināšanas, un ja tu, piemēram, nevari atļauties tā uzreiz paņemt un nopirkt jurtu, var atnākt uz darbnīcu, iemācīties un pats kaut ko mājās tā. Tas jūs ar draugu nakšienēt visu vasaru? Jā, visu vasaru te mums bija gulta. Visu vasaru, man tikai tagad palika augsti, mēs jau sākām pārvākties uz māju. Mūsu lauki ir mūsu bagātība. Ārzemnieki novērtē un ir izbrīnīti par mums šķietami pašsaprotamām lietām. Senču lauku mājām jauni un enerģiski cilvēki dod jaunu dzīvību. Ekoloģiska domāšana, dabai draudzīga saimniekošana. Vineta ir laimīga dzīvojot Latgalē, mīlot un esot harmonijā ar dabu.